Mēs esam ritmiskie pingvīni. Šis ir mūsu instruments, kuru sauc mīskasta šķūska. Viņš taisīts ir no daudzām interesantām lietām, kas izvilktas no mīskastas. Viņš ļoti forši skan. Pārāk vienkārši, un šis ir cheap joys. Tas taisīts ir no trenažiera, čības un divām enjoy bunčiņām. Super! No? Nu, tas ir tāds, nu, pusprofesionāls perkusiju komplekts, jā. Nu, šo instrumentu sauc par Ruto. Sākumā mēs domājām, ka viņu varētu saukt Richards, bet tad mēs izdomājām, ka tomēr Ruto jau galu galā. Nu, tur rakstīts virsū Ruto, jā. Tas ir Enjoy, tad Enjoy jā. Ruto. Tāpēc viņam tur tās, nu, savienās, tāds Enjoy Ruto, un, nu, jā. Cena arī divkāršota. Varbūt mūsu kolēģis ir pastāstīt par šo mūzikas instrumentu. Par šo savu? Nu, šis nav nekas īpašs, vienkārši... Kā nekas īpašs? Nejauši dabā, dabā kaut kur atbastas kaut kāds apaļš štīls kopā ar atlikumu maisu. Bet arī ir kaut kāda skaņa dabūt, ja var... Dažos veidos mēs varam variēt tās skaņu, tur sīst pa maliņu, sīst pa vidu, pa, vēl pa malu un sadīt. Varam kaut kā... Arī tā varas visi, ja, tad ir iespējas izmantot ir, ja, tad visam to... Reiz ir pasniegt arī kaut kādu ēdienu, ja? Nogrušiem bundziniekiem. Nogrušiem bundziniekiem. Nu jā, tāpēc pēc bundzbēc. Tāda, jā. Tāpēc mēs varētu... Jā, mēs varētu nodemonstrēt, jā. Nā, tur es izskatu. Nē, nē, tur ir jāsēst. Jā, šis ir spēlējams sēžot. Nu, es mēģināšu, varbūt man nebūs pārāk ērti, bet nu es pamēģināšu, jā. Nu, nav ļoti ērti, bet labi pamēģināšu, jā. Āmi. Mūsu grupa sauc Krutie bērni. Un mēs jums parādīsim, ko uz šiem izdomātajiem priekšmetiem var nospēlēt. Labi. Sveiki, es esmu no grupiņas... Boss. Jā, un šodien prezentēšu sitam instrumentu ar nosaukumu lecamaukla misenē. Jā, šis ir kolosāls instruments, kurš radīts no plasmasas un maisa. Miskastas maisa, kā arī nedaudz papīra un nedaudz arī, protams, atkritumu smakas. Jā, protams, bez tās nekas neskan tik forši. Jā, tad, kā dzirdam, ar šo instrumentu iespējams iegūt ļoti labu subwoofer skaņu, respektīvi basbungas. Miskas te pat pa sevim ir tukša šobrīd. Un viņai apakšā ir novelgts biezāks sākumā tāds iepakojums, kurā bija minerāla ūdens pudeles. Pēc tam ir pāri gaisa, pēc tam maisiņš,
maisiņš un vēlreiz kas? Daļs. Maisiņš, tieši tā. Bet, kā zināms, uz šī instrumenta var ļoti daudz ko nospēlēt. Piemēram, šeit var atrast kanti, te var atrast pasbungu, te var atrast drobeni, un kā arī, protams, kā jau katram instrumentam var arī atrast klavi. Jā. Tā. Tu tās pamēģināsim kaut ko nospēlēt. Augstas,